Pēc jaunākajām aplēsēm kopš 2000. Gada no Latvijas emigrējušo cilvēku skaits ir pārsniedzis 4,5 miljonu slieksni. Turklāt vairākums aizbraukušo tautiešu Latvijā neatgriezīsies un arī turpmāk izceļošana uz dzīvi citur kļūs aizvien ierastāka parādība. To balstoties uz pētījumiem secina profesors Mihails Hazans. Ko šāda prognoze nozīmē Latvijai, skaidroja Līva Rauhvargere. Ik gadu aizbraukušo skaits kopš 2010. Gadā pieredzētā pīķa ir samazinājies, taču, lai runātu par būtisko emigrācijas tempu, mazināšanos būtu jāsasniedz pirms krīzes rādītāji, uzskata pētnieks Mihails Hazans. Tas netuvu nav noticis. Arī pērn un aizpērn esam zaudējuši nelielai pilsētai pielīdzināmu cilvēku skaitu ap 30 tūkstošiem gadā. Sociālā drošība ir atslēgas jēdziens, lai vilinātu cilvēkus atpakaļ, uzskata pētnieki. Mūsu sociālās aizsardzības sistēma pagaidām nevar konkurēt ar rietumvalstu sistēmām šajā ziņā, un tieši šeit arī aptaujas, kad cilvēkus jautā, kas jūsuprāt varētu jūs apturēt no aizbraukšanas vai mudināt jūsu tuviniekus, kā teikt, aicināt atgriezties, tad pirmā atbilde ir pastiprināts atbalsts ģimenēm ar bērniem. Ir ļoti grūti risināt emigrācijas problēmas, ja netiek strādāts pie politikas uzlabošanas plašākā mērogā pie darba vietu radīšanas. Vairākumā valstu, kas saskars ar lielu emigrāciju, cilvēki dodas prom, jo trūkst labu darbu iespēju. Tas tiešām ir galvenais faktors. Migrācijas pētnieks arī norāda, mums pakāpeniski jāpierod pie domas, ka lielu daļu no aizbraukušajiem tā arī nekad nesagaidīsim atgriežamies Latvijā. Turklāt ņemot vērā, ka pēdējos gados aizbraucēju skaits īpaši nesamazinās, bet palielinās to daudzums, kuri aptaujās saka, ka viņiem nebūtu nekas pretī pamest Latviju, nozīmē, ka arī pie mums parādīsies aizvien vairāk iebraucēju no citām zemēm. Hazans pamato ar demogrāfisko situāciju, kura arī bez emigrācijas bija slikta un turpina pasliktināties, bez iebraucējiem neiztikt. Aizbraukušie cilvēki jau šobrīd valsts ekonomikai rada zaudējumus. Bet jābūt gudrai imigrācijas politikai, kura nodrošinās tādu vieglu imigrantu integrāciju bez sociālām problēmām un iegūmus tautsaimniecībai no tiem imigrantiem, nevis ieplūdu, tādu imigrantu ieplūdu, kuru mērķis būtu sēdēt uz pabalstiem. Pirms vairāk nekā gada valsts izstrādāja reemigrācijas plānu, taču Hazana vērtējumā vismaz pagaidām tā īstenošana dzīvē nav īpaši jūtama. Arī nodokļu maksātāju biedrības veiktā 587 ārvalstīs dzīvojošu latviešu aptauju parāda 93% uzrunāto valdības aktivitātes uzskata par neveiksmīgām. Latviešu biedrības īrijā vadītāja nav tik kritiska, jo uzskata, tiešu plāna ietekmi ir grūti nomērīt. Arī atgriešanās tendences viņa nezīmē tik drūmos toņos. Protams, ir ģimenes, kas pēdējo divu gadu laikā ir atgriezušās Latvijā. Bet vai iemesls ir tieši reemigrācijas plāna aktivitātes, uz to ir atkal grūti atbildēt, jo ģimenes, kas atgriežas, viņas jau saulēcīgi to arī plāno, un atgriešanās iemesls pārsvarā ir tas, kad bērns sasniedz skolas vecumu, un vecāki vēlas izglītot bērnus Latvijas skolās. Tikmēr OECD pētnieks atgādina, diasporai ārvalstīs ir arī pozitīvās puses, piemēram, iespēja paplašināt biznesa un sadarbības tīklus. Gan īrijas latvieti, gan pētnieki vienisprātis, tikpat būtisks valsts uzdevums, kā vedināt cilvēkus mājās, ir arī stiprināt saiknes ar diasporu. Tas var nest pozitīvu rezultātu arī otrajā un trešajā paudzē, proti, ja saikne ar Latviju jaunajiem būs pietiekoši cieša, ir lielāka iespēja, ka viņi izvēlēsies pārcelties uz dzīvi šeit. Līva Rauhvargere, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.